Pagājušajā nedēļā iededzām Talsu lielo egli. Un pamazām Ziemassvētku noskaņā ietiras viss Talsu novads. Tā šobrīd mēs esam Vandzenē, un kā iedegsies šī Ziemassvētku skaisto, jūs redzēsiet sižetā. Tad dedzinās to eglīti? Iedegs! Nededzinās! Pirmo reizi Vandzenē lielā egle tapusi no daudzām mazām eglītēm, jeb kā viņi paši saka – neglītēm, kas tāpat iespējams grāvjos būtu nozāģētas. Nepilnās divās dienās eglīte bija salikta un ļoti skaista. Mēs nākamgad noteikti mācīsimies un izmantosim varbūt mazliet lielākas eglītes un neglītes, bet šogad mums ir 207 eglītes un neglītes. Dāmas, ko Vandzenes tautas namā dēvē par avārijas brigādi, šoreiz svētkos īstenojušas ieceri par štovētiem kāpostiem. Divas dienas strādājam cītīgi, cepam cīpolus, burkānus, visu apdarinājam, visu kultus mums smaržoja. Anita Lasenberga atklāja, ka ideju par egli, kas veidota no maziem kociņiem, gan esot pavadījuši strīdi līdz asumiem, jo ne visus sākumā iecerā aizrāvusi, un viņi gribējuši palikt pie klasiskām vērtībām un lielas mežā cirstas egles. Bet tie gala rezultāti jums ir brīnišķīgi. Nu, bet strīdos, kur strīd, tur arī taisnība vienmēr ir jā. Mēs diezgan daudz pastrīdāmies, bet jā, arī vakar lietus līst, vējš pūš, darinām tos rūķus, pastrīdāmies un viss kārtībā. Un nu ir klāt arī Ziemassvētku miers. Ziemassvētki ir klāt. Ar mieru. Ar mieru, noskaņa ir radīta, cilvēki ir. Tas jau ir galvenais. Ko tu šobrīd šeit dari? Cepu desu. Domā, būs garšīgi? Jā. Es skatos, tev ir bišķiņa melna mute, tu jau vienu desu apēdi? Jā. Šodien ir tāda diena, kura ir mana mīļākā diena. Tāpēc, ka šī dienā var satikties ar tādiem cilvēkiem, kurus katru dienu nesatiekam. O, tu esi tik jauka. Un cik daudz cilvēku tu šodien satiki? Nu, apmēram kaut kādas 100. Un visi tie 100 cilvēki pirka tavas piparkūkas? Jā, visi. Tad tev ir ļoti, ļoti daudz nauda tagad. Jā. Ko tu par to naudu pirksi? Es jau nopirku lelīti. Iztērē jau visu? Nē. Visu nē? Man palika puse. Ko tu darīsi ar pārējo pusi? Es krāju lielai mājai. Vai tu satiki šodien Ziemassvētku vecīti? Jā, satiku. Tu neskaitīji dzīvi un tāpēc savu neiedevu dāvanu? Kāpēc tu tā darīji? Es nezināju nevienu. Bet tu jau varēji būt gudra meitene un, piemēram, dzejoli par desu tu varēji izdomāt. Nē. Un ko tu gribi īstajos Ziemassvētkos saņem dāvanā? Ziemassvētku eglīti. To, kas ir tev aiz muguras, šito tu gribi dāvanā? Jā, visu. Visu tu gribi sev tikai? Bet tad tie pārējie 100 cilvēki būs bēdīgi. Viņi varēs nākt uz visu. Ziemos varēs nākt pie tevis? Jā. Egles iedegšanas svētki ir nosvinēti, un Vandzene ir pierādījusi, ka lieliski priecāties var arī tad, ja balto sniegu dabā ir nomainījis pelēks lietus. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, Talsu televīzija.